Novembrī valsts svētku priekšvakarā pirmizrādi piedzīvos režisores Rozes Stiebras animācijas filmu Saule brauc debesīs. Bet pašlaik filmas tapšana vēl ir procesā, kamēr tiek veikti pēdējie vizuālie labojumi, notiek arī filmas ieskaņošana. Tam, kā aktieri ietās multfilmas tēlos, līdzi sekoja Linda Bērze. Grafiks skaņu studijā ir saspringts. Cits pēc cita nāk aktieri, lai ar savu balsi filmas tēliem dotu dzīvību. Vienā stikla pusē režisore, otrā aktieri. Mēģina tik ilgi, kamēr ierunātais režisori apmierina. Šeit bija vispār labs variants, bet tas sākums vajadzēja būt, kas tas viņi satraucās, kas tas pat trūks. Jā, tur lai būtu tā dramatiskāks drusku. Vēl vien tad uztaisam. Jā, jā. Filmas stāsts ir par Latviju kā saules un mēnesis meitu, kura piedzimst tumsā un tiek nozagta. Beigas ir labas, visiem kopīgi izdodas pārvarēt tumsas valdnieces Selēnas izliktos slazdus un saules meitu atbrīvot. Es esmu mēnestiņš, kreņķīgs tētis. Roza prasa, to tēti bišķi tādi piezemētāki. Man šķiet, ka kreņķīgs tētis dzīve ir bišķītīni savādāks nekā pie Rozas. Bet ir bišķītiņi. Tāds maziņš izaicinājums, bet nekas, viss būs ļoti labi. Multfilmi ierunā arī citi zināmi aktieri. Tumsas valdnieces Selēnas lomā iejūtas aktrise Guna Zariņa, bet saules meitiņas lomā Alisa Danovska. Ak, negribi, ko? Man vajag debesis, man grūti elpot. Mamiņa Kaziņa teica, ka tu izlaidīs mani ārā. Mamiņa Kaziņa, viņa tev nav nekāda mamma. Viņa vispār nav mamma. Es pirmo reizi vispār ieskaņoju multfilmu un ļoti interesanti ir, nu, tad, kad tas zīmējums priekšā un tad, kad tu vari iedzīvoties un pavērot, kā animators piedāvājas tās grimases un visu to pārējo, tad, nu, liekas, nav grūti. Tad tu aizskatā var arī pats kustēties un dzīvoties līdzi, man liekas, ļoti forši. Tu pamani to brīdi, ja viņš tā kā mēģina, un pēkšņi tu redzi, viņš ir, tas tēvs runā pareizā balsī. Aha, rokā ir. Režisore saka, aktiera balss dod tēlam raksturu un uzskata, ka, piemēram, dialogus būtiski diviem aktieriem ierunāt kopā, nevis katram atsevišķi. Jūs saprotiet, viņš jau iztēlojas to sarunu, ka viņam jautās, bet tomēr, kad tas aktieris viņam pasaka īsti, viņš arī īsti atbild. Viss animācijas filmas stāsts balstīts tautas dziesmās. Vizuālos tēlus animācijai radījusi māksliniece Ilze Vītoliņa, bet par mūziku rūpējies Juris Kaukulis. Filmas pirmizrāde notiks 17. novembrī. Lūdzama māmiņa, lai bērus iekšā! Lūdzama māmiņa, lai bērus iekšā! Linda Bērze, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.